No idejas līdz sapņu īstenošanai paiet ilgs laiks, kas prasa pamatīgu pacietību. Tāpēc varu teikt, ka šis ir viens liels un raibs ceļojums, bet pavisam noteikti saulains. Tā par savu uzdrīkstēšanos radīt dabīgās kosmētikas līniju, kuras nosaukums latviešu valodā skan kā saules stars, teic gulbeniete Evija Osovska. Ideja un sapnis ir bijis, man liekas, dziļi vienmēr, bet tas ir bijis vienmēr kā sapnis. Kad bērnībā lasījām puķis ar vecvecākiem un gājām pirtīs, vienmēr bijis tāds, cik forši, nu, ka tu vari pats sevi parūpēties par sevi, par savu matiem, nagiem, visu no dabas nāc. Evija ir certificēta fizioterapeite ar privātu praksi Rīgā. Viņu aizrauj ēst, gatavošana un viss, kas saistīts ar veselīgu dzīvesveidu. Savukārt modeles karjera, kas tika aizsākta 13 gadu vecumā, atstājusi savas pēdas un savā ziņā arī virzījusi meiteni uz to, ko viņa dara patreiz. Ļoti daudz ceļot pārzemēm, bet tur tā industrija ir tāda, kas nerūpējas par tevi. Viņam galvenais skaistas gala produkts. Cik daudz make-ups un mati sabojāti bija tik tālu, ka sapratu, ka tas nebūs mans dzīves aicinājums. Tad es nolēmu mācīties par fizioterapeiti, kas man ļoti aizrauj un patīk motivēt cilvēkus un iedrošināt veselīgi dzīvot un ēst un būt vienmēr aktīviem. Un pagājušā gadā nedaudz paldies Covidam, mūs aiztaisīja ciet un nācās parvākties uz laukiem. Un tad arī nolēmu, kad laikam ir laiks savu hobiju, aizraušanos pārvērst par biznesu. Tā startējot Gulbenes noda grantu konkursā gūts finansējums aprīkojuma iegādei, savukārt par nodarbinātības valsts aģentūras konkursa līdzekļiem iegādātas izejvielas un uzsākta produktu ražošana. Pati visu taisu, tas ir 4 dienas strādāju šeit, kā mazajā ražotnē. Tad ir sadalījis, kurā dienā šampūnu taisu, visus sausā sastāvdaļas sajodas kopā, un tad ir mēnesī jānostāvās. Visiem šampūniem. Tad man ļoti svarīgi, lai ir arī eļļas iekšā, kas tos matus uztaisa zīdainus un gludus. Piemēram, kondicionēri ir gan kakao sviests, E un A vitamīns, kas tos matus baros un nebūs tie elektrizēšanās. Un ķermeņa sviestiņos ir svarīgs tas šī sviests un šī kakao. Un E-vitamīns, kas atkal ziemā ļoti labi baros to ādu. Savukārt izvēli ražot tieši cietas konsistences produktus mudinājuši vairāki faktori. Tā kā esmu vienmēr aktīva un dodos tuvākus, tālākus ceļojumus, pārgājienus un kustībā, tad sapratu, ka jābūt kaut kam, ko paņemt viegli ērti somā līdzi. Šampūns ir cietas konsistences. Sākumā liekas ļoti dīvaini viņu lietot, bet vispirms jāsamitrina mati, jāsamitrina gabaliņš. Es mazgāju ar putām, viņš ļoti ātri sāk putot. Un tad, kad beidzam, izņemam ārā no dušas, lai viņš nemirkst, lai viņš nožūst, un viņš atkal gatavs lietot. Dabai draudzīgs, ērti un ekonomiski lietojams, tā ir daļa no īpašībām, ko Evija uzskaita stāstot par šampūnu. Savukārt kondicionieri, ilgāk paturot matos, varot lietot arī kā masku. Savas labās īpašības esot arī citiem produktiem, tostarp ķermeņa sviestam. Dimants, kas ir domāts lielām ķermeņa zonām, tā arī jāņem pēc dušas, kad āda ir silta, tad braucam pādu, viņš lēnām sāk kust. Kad beidzam, tad atkal noliekam trauciņā, viņš neizkūst vairāk. Un tad ir mazās pērlītes, kur viena bumbiņa pietiek, lai sasmērētu abas rokas. Lai arī produktu klāsts patreiz vēl nav īpaši plašs, nākotnes mērķi Evijai jau ir skaidri. Nākošu gadu būs meistarklases. Blakus telpu mēs mēģināsim izremontēt, un tad taisīsim, kur pašiem iemācīt to pašu micelāru ūdeni uztaisīt vai skrubīšus uztaisīt, ka tas viss ir tik vienkārši un dabīgi. Nav nekādas liekas sastāvdaļas un pats tu vari mājās visu uztaisīt. Un ir jau arī, protams, nākošie produkti padomā, bet tie ir vēl testa stadijās, testa variantos. Tie mums top. Kā uzsver Evija, viņas radītās kosmētikas izejvielas esot 100% dabīgas, bez parabēniem un ķīmiskām krāsvielām. Kā tēlēn izsakās ražotāja, ik augs un katra ziedlapiņa ir saules staru apmīļota. Sandra Zereņelvis, Cāzars, RTV.